Так, еще раз, все отошли? Да. Потому что тут безпека – это ключевая складова. Aero izlūku darbs ar droniem ir neatsverams Zaporižas apgabalā, Ukrainai turpinot pretuzbrukumu, lai atbrīvotu Krievijas armijas sagrābtās zemes. Zaporižas frontē, kur sīvākās kaujas notiek Robotinas apkaimē, ar droniem strādā arī Maksims. Dienās, kad nav fronts pirmajās līnijās, viņš turpina noslīpēt prasmes darbam arī ar tā dēvētajām FPV dronu brillēm. Tās ļauj redzēt no lidaparāta skatu punkta. It kā ar to sauktu, saka Maksims. Ти більше концентруєшся на тому, що саме відбувається з бортом, і наскільки Tu vairāk koncentrējies uz to, kas notiek tieši ar lidaparātu, cik labi vari saskatīt objektus, kas no tevis atrodas 5, 7, 10 km attālumā. Bet skatoties pulca ekrānā, apkārtējā vide, trokšņi tomēr novērš uzmanību. Tādēļ skatoties brillēs veidojas tā kā ierobežota realitāte, kurā var koncentrēties tikai uz lidošanu un noteikt uzdevumu izpildi. Можеш концентруватися тільки виключно на польоті і виконанні певної задачі, яка була встановлена. Дрон izlūk apakšvienībā strādā arī Andrijs, kurš izrāda tās rīcībā esošu arsenālu, sākot ar signālu pastiprinātāju, kas palielina drona darbības, un līdz ar to uzbrukuma radiusu, ja dronam piestiprināts lādiņš. Нам необхідно піднімати рівень горизонту для свого управління. Jāpaceļ horizonta līmenis vadāmībai, lai būtu lielāks darba radius un labāks signāls, un sasniegtu labāku rezultātu dodot triecienus ienaidnieka gan dzīvajam spēkam, gan tehnikai. Atkarībā no uzbrukuma mērķa tiek izmantoti dažādas jaudas lādiņi, no ierakumiem līdz pat tehnikai, kā tanki. Un daļa dronu tiek likta kopā tepat Ukrainā, vienlaikus gan funkcionāli, gan krietni lētāk nekā komerciālie. Lielākā problēma – komponentes. З цього всього набору можна підібрати те, що підходить індивідуально до кожного пілота, оскільки No visa šī komplekta katrs pilots var izvēlēties, kas viņam piemērotāks individuāli. Katram atšķiras redze, plaukstas, pirkstu garums, kuram ērtāk uz šādas pulc, kuram uz šādas. Ir, kas labāk skatās šajās brillēs, kas savukārt šajās. Dano vipadku уже в державі достатньо виробників, які займаються. Tagad Ukrainā jau ir daudz brīvprātīgo, kas nodarbojas ar dronu konstruēšanu no ārzemju komponentēm. Pie mums tāds vēl diemžēl neražo. Tepat uz vietas var salikt akumulators, ir rāmju izgatavošanas varianti. Bet visas komponentes pamatā diemžēl nāk no Ķīnas. Vigatavoņa rāmu pēc tādi droni, ale vsa komponentna baza, nažaļ, ide z Kitāju. Kūk, piemēram, tā izskatās mūsu tehnika, ar kuru mēs dodam triecienus pretiniekam. Наша техніка, якою ми вражаємо безпосередньо супротивника. Maksims un Andrijs cīnās Ukrainas 108. Atsevišķā teritoriālās aizsardzības brigādes rindās, gan uzbrukot pretinieku pozīcijām, gan izlūkojot tā manevrus. Bet dronus izmanto arī ienaidnieks un arī cenšoties gan slāpēt signālus, gan notriekt Ukraiņu lidaparātus. Karavīri saka, katrs zaudēts drons ir kā naža dūriens sirdī. Kožin Дрон – це десятки живих. Я впевнений, що правильно виконана робота дроном. Katrs drons nozīmē desmitiem saglabātu dzīvību. Par to esmu pārliecināts. Pareizi un laicīgi izdarīts darbs ar dronu, identificējot ienaidnieka pozīcijas, nocietinājums vai tuvojošos tehniku, tā ir iespēja pabrīdināt puišus un saglabāt pārsvaru. Pazaudējot dronu, ir mazāk iespēja izpildīt operatīvos uzdevumus. Tomu, jakby, da, kali ti vtračaješ dron, ti rozumiji, šo ti Маєш менше можливості, щоб виконувати операції. Maksims par sevi daudz neatklāja. Pirms pilnapmēra iebrukuma bijis vidēja līmeņa menedžeris, uzreiz iestājies teritoriālās aizsardzības spēkos jeb zemesardzē. Cīnās, lai aizstāvētu ģimeni un caur to valsti. Viņš saka, visi strādājam uz vienu mērķi. Mēs v Eiropā jak vūliki razni prosto krajīni, oni visi pamagājot, nu tam nikto par sebe nezabūvāja, no visi pracūjot. Mēs Eiropā esam kā dažādi bišu stropi. Visas valsts palīdz. Vienlaikus neviena par sevi neaizmirst. Visi strādā savai valstī un mēs
mēs savai. Un kaimiņu bišu stropi mums palīdz, lai slānītu šito lāci. Visas civilizētās sabiedrības apvienojas draudu apstākļos. Es neesmu ģeopolitikas speciālists, bet esmu pārliecināts, ka visas valstis, kas robežojas ar Krievijas federāciju, redzot, kas notiek Ukrainā, saprot, ka Krievija ir bīstama valsts. Tā var jebkurā brīdī deklarējot vienu lietu, izdarīt kaut ko pilnīgi citu. Es lieliski saprotu gan poļus, gan lietuviešus, gan latviešus. Viņi apzinās, kā atrodas blakus diezgan bīstamai kraujai. Uz pleca viņam uzšuve valoda, tas ir tavs ierocis. Kožnīs narodi māja vlasnu movu, vlasnu kultūru, vlasnu istoriju. Katrai tautai ir sava valoda, kultūra, vēsture. Valoda dod spēju nodot tālāk kultūru un vēsturi. Valoda patiešām ir viens no galvenajiem dārgumiem un arī ieročiem. Un arī, ja mēs pļāpājam viens ar otru par aci ukraiņu valodā, tad viņiem ienaidniekiem ir mazāk saprotami. Ja nedod Dievs, viņi mūs noklausās. Tādēļ jā, valoda, zeme, cilvēki, tie ir mūsu ieroči. Tam krajina, zemļa, ļudi, tas viss naša zbroja. Karš turpinās, un paši karavīri norāda, ka cenšas taupīt, kur spēj, lai sagādātu nepieciešamos dronus, automašīnas frontei un remontam, lietas, kas arvien akūti nepieciešamas. Maksims jautāts par viņa cerībām šajā rudenī, atbild atbrīvot visu okupēto, pabeigt karu un visiem dzīviem atgriezties mājās pie tuvajiem. Gints Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Zaporižas apgabala Ukrainā.